Pasaules politiskā pieredze rāda, ka nacionālisms mirst pats pēdējais. Ja? Nu, teiksim, nacionālisms vienmēr ir tāda dzīva politiska niša. Es aizmirstu, kurš klasiķis bija teicis, ka nacionālisms ir pēdējais neliekšu patvērums. Ja? Nu, tā kā jau vairāk nav nekā, tad viņi kļūst vispār nacionālistiem. Ja? Tā kā es nedomāju, ka mūsu sabiedrībā, kuras demogrāfiskā un etniskā struktūra ir tāda, kāda viņi ir, ja, ka šis jautājums varētu kaut kā izzust. Nē, viņš neizzudīs. Viņš var mīkstināties, viņa loma var kļūt mazāka, lielāka, tā. Bet viņš vienmēr kaut kur pastāv. Un politikā, un viens no iemesliem ir tas, ka saimnieciski, ekonomiski un visādi citādi netalantīgi un nespējīgi politiķi, ja, viņiem šī ir vienmēr iespēja. Tas ir vienmēr šis te neliešu un impotentu pēdējais patvērums. Ja. Vienmēr var kļūt par nacionalistu. Ja. Un tas ir viegli un vienkārši. Un tur nekas nav jāmāk, nekas nav jāzina. Ja. Nu, teiksim, tā, to mēs redzam šobrīd vienotības teiksim, izpildījumā. Kad, protams, ka konkurēt ar Ušakovu ir ārkārtīgi grūti. Ir jābūt ārkārtīgi saimnieciski, ekonomiski, politiski, visādi ārkārtīgi kompetentiem un talentīgiem cilvēkiem, lai varētu kaut kā konkurēt ar Ušakovu. To viņi nevar, tad viņi, protams, kļūst par nacionālistiem. Un, ja jūs paskatāties Eilertas kundzes pēdējos izteikumus, ja, tas ir visskarbākais, visradikālākais nacionālisms, kāds Latvijā jebkad ir atskaņots. Ja. Tur vēl solis, ja, un viņi varēs apkamties un bučoties ar gardu. Ja, tur jau vairs tā. Nacionālisms vienmēr ir gatavs. Ja, tur vajadzīga tikai dedzība, tur vajadzīgs tikai, lai jums siekals sprākst ārā pa muti, tikai tas tur ir vajadzīgs. Ja, nekāds intelekts, nekāda kompetence, nekādas zināšanas nav vajadzīgs. Ja. Tāpēc viņš vienmēr dzīvs. Ja. Savā ziņā mēs katrs, mūsos katros ir tas nacionālismu gēns. Ja. Mēs katrs esam savus tautas pārstāvis. Ja. Un mēs ikdienā dažādi pret to attiecamies, ja, bet politiķi caur televīziju, caur mas mēdījiem, caur kaut kā, viņi var modināt mūsos šo te etnisko apziņu, ja, tas, ko viņi dara. Ja, un tas ir jūtas, uz kurām viegli spekulēt. Tas ir piederība savai tautai, ja, teiksim, savu kaut kādu etniskā identitāte, savu nacionālu identitāte, tas ir svarīgas lietas mums katram. Ja. Teiksim, mēs viņām ikdienā tiekam galā, bet politiķi var uz šīm jūtām uzspekulēt, ja, teiksim, un padarīt tās svarīgākas mūsu iekšējā dienas kārtībā, nekā viņas normāli ir. Ja. Un pasaules vēsture, ir stāsts par šo, ja, tautas iet karā viena pret otru, nogalina brālis brāli, ja, teiksim, un uz to, ka, teiksim, tās jūtas tiek paceltas, kaut kādā hipertrofētā līmenī, ja. Un tās ir bīstamas lietas. Un ar viņiem var politiķi var spekulēt un var darboties un tā, un tas kas notiek. Es domāju, ka Latvijā jau tomēr neskatoties uz visu, es domāju, tas kopējais fons ar tautai arī ir diezgan gudra, un sabiedrība ir diezgan gudra, un mēs Latvijas politiskajā vēsturē redzam, ka tāds īsts nacionālismu uzvaru gājiens jau arī nekad sabiedrība, tiem ekstrēmiem flangiem, viņi nepieslējās, ja. Sabiedrība tomēr meklē kaut kādu vidusceļu. We'll be right back.